Esiet sveicināti jau trešajā šī vakara video sarunas īsajā specizlaidumā. Un šobrīd man blakus ir vienotības priekšvēlēšana kampaņas vadītājs Edgars Jauņums. Sveiks, Edgar! Sveiki! Saki, lūdzu, kāds ir tavs vērtējums par vienotības priekšvēlēšanu kampaņu? Vai tā ir izdevusies un vai iecerētie mērķi ir sasniegti? Es domāju, mēs gan neesam nekad analīzi veikuši, tad varbūt tāds, nu, tie pirmie iespaidi šobrīd, kad mēs redzam kaut kāds pirmos rezultātus, gan tos saucamās aptāju rezultātus, gan arī nāk jau pirmie iecirkņu rezultāti. Es noteikti varu teikt, ka uzstādītie mērķi ir sasniegti. Ja, kā jau es, man liekas, arī mūsu pašu video sarunās teicu, pirms kāda pusotra mēneša, ja, tad tas balss skaits, uz ko mēs ceram nākamajā saimā pēc ārkārtas vēlēšanām, ir nedaudz vairāk par 20. Šķiet, ka mēs šobrīd jau ļoti reāli šo mūsu mērķi tātad esam izpildījuši, tātad es varu teikt, ka kampaņa acīm redzam ir nostrādājis. Otra labā ziņa, ka, manuprāt, vienotībai šobrīd, ja pēc pagājušām vēlēšanām mēs nevarējām runāt par tādu stabilu vienotības balsotāju, jo tā situācija, kā mēs atceramies, bija visam savādāk. Tas bija tāds liels apvienošanās process, kurā vienotība nāca ar tādu, principā kā jaunu partiju. Tad šobrīd jau mēs esam izturējuši pārbaudi pie vēlētāju otro reizi, guvuši ievērojumu tātad atbalstu, nestoties to, ka ir ļoti smagi lēmumi bijuši, arī ļoti daudz kļūdas bijuši šajā periodā. Bet acīm redzam, Latvijā ir, kā mēs arī cerējām, veidojot mūsu kampaņu, ļoti racionāls, pragmātiski domājošs vēlētājs, kurš spēj atšķirt, tātad, nu, es gribētu teikt, graudus no pelavām, kurš redz padarītos darbus, piedod kļūdu, ja, analizē procesu līdz un salīdzinot piedāvājumu, salīdzinot profesionalitāti šiem piedāvājumiem, nu, spēj izšķirties, nu, manuprāt, par varas partiju, nestoties to, ka Latvijā tik populāri varas partijas ganīt. Un tā ir laba ziņa. Tā ir laba ziņa vienotībai, tā ir laba ziņa arī Latvijas politiskai sistēmai, ka mēs varam veidot vienu nopietnu, stabilu, ilgtermiņu politisko piedāvājumu. Un šis process jau vēl notiekās. Un kā mēs vairāk kārt esam runājuši, es domāju, ka šis process nenoslēgsies tikai ar šo trīs partiju apvienošanu, kas šobrīd ir jau notikusi. Kas zin, varbūt pēc kāda laika mēs būsim arī sarunās ar kādu no šodienas, ja, vēlēšanu dalībniekiem. Kā vērtējat iespējamos vēlēšanu rezultātus? Nu, es jau teicu, manuprāt, labi. Par vienotību runājot, es domāju, viņi atbilst tieši tam, ko mēs, kā sacīt, izvirzījām kā mērķi. Ja mēs skatāmies uz citu partiju rezultātiem, tad skaidrs, ka šīs vēlēšanas ir nesuši, zinām, pārsteigumu. Es arī personiski domāju, ka zaļiem zemniekiem būs labāks rezultāts, nekā šobrīd rāda rezultāti, nu, kas ir pieejami tie sākotnējie. Es biju domājis, ka, nu, ja tad drīkst teikt, kad vietām apmainījušies būs zaļie un Nacionāla apvienība, nu, tā bija tāda mana prognoze. Šobrīd izskatās, ka vēlētājs tik tiešām ir bijis spējīgs būt racionāls arī šī flangā, un zaļo zemnieks, nu, tiešām par tiem grēkiem, īpaši tiesiskuma aspektā, nu, nopietni sodīs, un tā, manuprāt, ir arī laba ziņa. Un vislabākā ziņa, protams, kad Latvijas populisma, politiskā populisma čempions Ainārs Šlesers, nu, ir saņēmis diskvalifikāciju, ja pēc N dzeltenajām kartiņām iepriekšējās vēlēšanās, nu, šobrīd izskatās, ir diskvalificēts no šī procesa un jācer ka uz mūžīgiem laikiem. Ja tā kā vēlētājs ir rīkojies racionāli. Ja mēs skatāmies saskaņas centrus potenciālo uzvarētāju šodienas vēlēšanu, tad tur arī nav pārsteigumu. Ja saskaņas centrs izskatās, būs atkārtojis savu pērno rezultātu, ja viņš nav vēlētāju ne pieaudzējis, ne mazinājis, es domāju, ka tas ir likumsakarīgi, ņemot vērā, ka viņa vēlētājs ir krievvalodīgs un krievvalodīgā vēlētājiem ir, nu, ir principā tikai viens piedāvājums. Jo visi pārējie piedāvājumi, kā tur, piemēram, par cilvēktiesībām vienotā Latvijā, nu, būsim godīgi, ir pilnībā tātad, nu, kā lai saka, krievu mediju vidē, ja ir principā, nu, tiek ignorēti un principā, ka, nu, krievvalodīgam vēlētājiem Latvijā šobrīd tiek piedāvāta viena partija, tas saskaņas centrs, nu, kas izskatās gan pagājušajā gadā, gan šogad ir ieguvis to, kas viņam ir jāiegūst vēlēšanās, bet labā ziņa ir tā, ka latviešu vēlētājs, nu, uz to saskaņas centra populismu attiecībā tieši sociālo jomu nav uzķēries, ja, kas atkal ir laba ziņa, tā kā mums šodien ir pietiekami daudz labas ziņas. Par cik nav lielu šaubu iespējamās koalīcijas veidošanā, tad kādas ir tās prioritātes? Es domāju, ka prioritāte šobrīd ir tā, ka mums un Zatlerkunga vadītāja partijai ir maksimāli ātri jāapsēžās pie viena galda un principā jānoformulē, nu, kad tāda, ja trīkst tā teikt, tāda Latvijas ekonomiskās attīstības un tā tiesiskuma nostiprināšanas alianse vai kaut kas tamlīdzīgs, ja vēlēšanās principā ir uzvarējis. Ja, izskatās mums vairāk nekā saskaņas centram kopā, un es domāju, ka šīm partijām arī dzen tad ir jākļūst par nākamās valdības kodoli, ir jāizstrādā pamat, tātad, nu, jānoformulē pamata mērķi un uzdevumu nākamajai valdībai,
tieši attiecībā uz darāmo, uz attiecībā uz programmu, uz rīcības plānu. Nu, un tad jārunā. Jārunā ar pārējiem vēlēšanu teiksim tā, dalībniekiem, kuriem rezultāts ir pozitīvs, gan Nacionāla apvienība, kura izskatās būs ļoti, ļoti labs rezultāts priekš viņiem, gan arī ar saskaņas centru. Jā. Nu, visticamāk arī ar zaļiem zemniekiem, bet nu, es domāju, ka zaļie zemnieki nu, diezgan droši varam prognozēt, ka nākamajā koalīcijā nebūs. Un pēc šīm sarunām nu, būs jāpieņem lēmums, nu, vai mēs ejam viens ceļ vai otru ceļ. Šobrīd runāt par to tālāko etapu, es domāju, pāragri. Pirmām kārtām mums ir jāspēj vienoties par kodolu ar Zatleru kungu vadīto partiju. Skaidrs. Ir ienākuši mums pāris jautājumi arī no skatītājiem. Un Ivars jautā, vai saskaņas centru uzvara vēlēšanās, Latgalē iegūstot pat 47% balsu, ir kārtējies apliecinājums divkopienu valstī? Protams. Nu, tas jau nav nekāds noslēpums. Un tas, manuprāt, tā ir skaidra zīme, ka kaut kas ir jādara. Un šajā aspektā, nu, tā skaitā latviešu partijām ir nopietni jādomā, kādā veidā uzrunāt krievvalodīgo vēlētāju, kādā veidā laust šo barjeru, kas ir starp šīm divām informatīvajām telpām. Jā, jo pretējā gadījumā nu, mēs redzam, ka gadu no gada latvieši balso par latviešiem, krievi par krieviem. Un tā ir problēma, ja mēs skatāmies uz valsti kā uz vienotu veselumu. Pēters Krišjāns savukārt vaicā, vai spēsiet sastrādāties ar Nacionālo apvienību, ja tas būs nepieciešams vienotības Zatlei Reforma partijas Nacionālās apvienības koalīcijas veidošanai? Šobrīd to jautājumu ir grūti atbildēt, kā jau es teicu, tas ir viens no iespējamiem koalīciju variantiem, bet runāt par to, vai būs šāda koalīcija vai citāda, šobrīd ir pāragri. Es domāju, tas, ko mēs tā cieti, atsaucoties uz viens cits partijas reklāmas saukli pirms gada, to, ko mēs tā cieti apzināmies vienotībā un esam formulējuši kā prioritāti ne tikai šodien, bet arī jau pirms vēlēšanām, ka mums jāizveido kodols. Kodols starp mums un Zatleru kungu partiju un par tiem tālākiem soļiem jālem pēc tam. Tas, ka mēs principā spētu sadarboties, es domāju, atbildi ir pozitīva, jā, bet tur ir ļoti daudz jautājumu attiecībā uz programmatiskām nostādēm, attiecībā uz tiesiskuma nostādēm, par kurām mēs jau, es ceru, kopā ar Zatleru kungu vadīto partiju kā koalīcijas kodols pēc kādas nedēļas jau sēdīsimies un nākamnedēļ, jau pat nevis pēc nedēļas, bet jau nākamnedēļ sēdīsimies un runāsim taiskaitā ar Nacionālo apvienību, protams. Skaidrs, paldies, Edgar, paldies. Tev, ka varēji atrast laiku ierasties pie mums uz pāris minūtēm. Un skatītājiem vēlos pateikt, ka jau pēc 10 minūtēm nākamais viesis ir Ints Dalderis.